Latvijā populārā komandu sporta spēle floorballs radās tepat kaimiņos Zviedrijā 70. Gados. Tas izveidojās kā atvesinājums no Zviedriem iļautās spēles bendija, tāpēc arī Skandināvijā šo sporta veidu pazīst kā inebandy, jeb talpu bendiju. Un īstenībā tā pati pirmā floorballa lieta bija, ka, nu jau var padomu pasēm, bet bijām Göteborgā uz ringiem vielu orientēšanos. Tur tāds pasākums, varbūt es pauzes galam dzirdējuši. Kad 16 tūkstoši, un tad mēs arī ot, tā kā pa Sportlandu veikalu, nu, tipu Sportlandas nevienu nosaukumu atcerēties. Un staigam, tas, nu, viss tavu plautā, nu, mēs viens uz otru saskatās. Ko viņi jau dara, nu, ko viņi dara? Nu, arī palika tas prātā, nu, ko viņi puties vērotēņi, kaut ko jau gan jau dara. Nūjas vien tika apskatītas, bet īstā spēlēšana sākās vien 90. Gadu sākumā, kad pie Andra Dzeņa un Jāņa Kivkuļa no Zviedrijas nonāca Soma ar lietotām plasmasas nojām. Šie divi vīri arī uzņēmās floorbola ieviešanu Latvijā. Tika veidot paraugu turnīru un pirmās komandas Rīgā, Liepājā, Bauskā un Cēsīs. Tad no Aināras Zeldžs zvanīja savam klasesbiedram Jānim Kivkulim, lai arī Vaidovā un Rubenē ievestu šo sporta veidu. Atbrauksim nojām, paskatīsimies, kas tas ir. Nu, Jānis Kivkulis atnāk ar divām lielām somām, pilni nojām izgāju. Mēs jau bijām savākuši. Nu, es teiktu, 30 jaunieši, Rubens un Vaidovs jaunieši. Atbraucu tā arī, paņēma acis. Kā tie vārti bija? Es neatceros, nebija vārti. Viņiem, nu, zikā, metinājumi vietās palikšu, visi tie asumi ir. Es saku, nevar. Tādā kaut kādās nākošās dienās ar vīlu atnāca, tēvs strādāja, apvīlēja, lai tas gludāk. Bet mums bija, nu, tiešām ritīgi smagi, tā kā pa diviem nevar. Viss smagā armatūra bija tāda. Hokejam līdzīgais sports strauji ieguva atzinību no vietējiem. Aināram un Jānim Dainim tik bija jāgādā nojas, lai katrs pagasta puika laukumā varētu rādīt, ko māk. Jā, viņi atbrauc ar satiksmes autobusu, atnāk no pieturas, atnāk uz manu lauku māju, palīdz izstumt, izrakt ceļu, lai es varu aizbraukt uz Rubenu, atslēgt zāles, viņi tur 2 stundas ņemās, es tur atkal viņiem līdzi, un tad es varu tikt māju. Viņi tādi, viņiem tik traki gribēja, viņiem bija tas aizrautība. Un tā tās pirmās nulis sākās, un tā mēs dubiski saudzē, un cik nelaimīgs bija tas, kuram salūz, ja viņas jau ir domāts, tā viņas ir. Nu, tā kā it kā stingas, bet viņas ir domās tā, ja tu gadījumā ieliec spēles laikās, tu kājam, lai nesalūs kāja. Nu, teorētiski, nūja jāsalūs. Šitā nūja bija raksturīga to, kad vai varēja kaut kur, vai ka gāja uz iezvietu, tad viņa šitā te čirksnē viņa tā. Un tad kaut kur atnāk, un tā, no, tā man tā paču. Un tā bija tāda vienīgā, tāda viņai tā skaņa, tāda bija tā. Kaut kur nāk, es nostājos, nu. Konkurence bija nopietna. Šis beidzot bija sporta veids, kur komandas no maziem miestiņiem varēja iekost lielajiem – Rīgai, Liepājai un citām Latvijas lielpilsētām. Jaunajiem censoņiem tā bija īpaša sajūta. Te bija emocijas. Tur, gols, akal nav, akal tu nobloķē un tā. Tur nekāds mīksto hokejs nav. Tu visu laiku esi kustībā. Visu laiku tevi tupus, rāpus, priekšu, atpakaļ. Atspols skrējien tur senāks, nezinu, cik tajā laukuma brīdī. Ja. Visam tev jābūt sagatavotam, visam muskuļu grupai. Varbūt tie paši beņķi bija vai kā, bet Kivkulis Jānis, lai varētu noturēt, mēs viņu spiedām, mēs bijām spēcīgā. Un viņš bija uzkāpis, nevis tā, bet šita, un bļod, tevai, ko tas Ingis ir, ko tas Miķels, un tevai, man netrauca, tur visu laiku sit viņu tā. Un viņš pat mācīja visādas līdzekļas, un kaut kur, tur sit, nu visu, nu viņš bija federācijas priekšā, un varbūt tie tiesniši atdruspēja, un mēs zaudējām, mēs likām, prasa, mums likās, ka visu pasauli, tā mēs bijām tik tuvu, varējām vinēt un tik finālu, un jau pie cīnīt pirmām medaļām. Floorbola sistēma darbojas ļoti cienījiem. Tieši nesaptīgais darbs pirmsākumos ielicis neizgrūžams pamatus. Pagaidi! Nāc, Kriša! Ja esi floorbolists, būs floorbolists, nosaka Aināra Zelčs, trenējot amatieru komandu no Burtnieku novada. Labi! Elementāri mūs izdzēļ par vienu piespēli, mūs izdzēļ! Un veči, ja jums ir mazi vairākumā divi, jau viņi virsū kaut kā. Tīs pēc izdomāt, cik ir brīvi mūsējie. Ja, ja viens, viņi ravās virsū. Viens ir ar bumbu, tad divi virsū, viņi ir 2-4. Tad gandrīz ir, kurā virzienā dodot bumbu, tur teorētiski vajadzētu būt mūsējiem. Davai, pacīnamies! Nu, kaut kas līdzīgs hokejam un sākām tur. Pēc stundām gājām, prasījām sporta skolotājiem, vai drīkstam zālē, cīs viens vai divi cilvēki, vienkārši stundu divas mētājām bumbiņu. Bāze veidojas uz cilvēku, kas saka, nu, tomēr karognesējiem vienam jābūt, jebkurā tai ciematā vai pilsētā. Ja karognesēji spēja paraut vēl divus, kas blakus palīdz nest karogu, un tad ir aizraujās visu pārējo.